Sezonas atklāšana ir alaši priecīgs un visu gaidīts notikums. Tā ir mūsu sasveicināšanās ar savu klausītāju un jaunu muziku pēc vasaras. Pirmo reizi Rīgā izskanēs jauna muzika. Tas būs lietuviešu komponisti Justas Janulītes darbs Observation of Clouds – mākoņu vērošana. Es negribu teikt, ka šis darbs attālo kaut kādu ainu konkrētu mūsu debesīs virs mūsu galvas. Taču neapšaubām, ka šiem lēni plūstošajām notīm, harmonijām, šķietami laiks, kurš ir apstājies, ir kaut kas kopīgs tādā noskaņas ziņā ar to, kas notiek mūžīgajā mākoņa kustībā mums virs galvas. Šī atskaņojumā mūsu neatsverams palīgs ir koris Kamēra, Sinfonetas ilgadeigas un ļoti ražīgs sadarbības partneris. Sezonas apvēršanas koncerta otrā daļā satiekās divi, manuprāt, izcilākie pagājušo laiku simfoniķi – Rihards Vāgners un Dmitrijs Šostakovičs. Abu spēja domāt, redzēt orķestri savādāk nekā līdz tam to darīja citi viņu amata brāļi, padarušos cilvēkus par īpašiem. Riharda Vāgnera burvīgā glēzna Zigfrīda idīle nekādā ziņā nav saistīta ar operu. Taču tajā pašā laikā mēs šeit redzam Vāgneram tik raksturīgo tēlainību, muzikas dramatismu, prieku. Un tas viss ir izteikts ar meistara roku. Un man šķiet, ka to ar Šostakoviču vieno kāda neredzama saikne, kaut gan šī muzika ir radusies arī 100 gadus vēlāk. Šostakoviča ģeniālais prāts, viņa dzīve padomu režīmā. Padara šo muziku līdz galam neatšifrēt, vēl joprojām tur ir zīmes, kuras mēs varam saprast gan tā, kuram nav īsti skaidrojumi, kas veido šādu viņam vien piemītošu muzikas krāsu, emocionālo stāvokli, sasprindzinājumu, muziku bez atrisinājumu, bez noteiktas dramaturģijas. Man ir liels prieks, ka Šostakoviča pirmo čelo koncertu kopā mums spēlēs Henri de Marquette, izcils franču muziķis, kurā vienkārši neticamā veidā satiekas frančiem raksturīgais vieglums, spēles prieks un dziļums, dramatisms, kas bez kura vispār Šostakoviča muzika nav iedomājama. Es tiešām ar lielu nepacietību gaidu mūsu sezonas atklāšanu.